Lewis, Hamiltons un citi zvēri, kas nozīmē, ka ir klāt kārtējā epizode Rafiņam pirmajā formulā pašreiz esošajā sezonā. Tieši mēģināju apmēram paspēt uz Nīderlandes posmu reālo, līdz ar to būs interesanti paskatīties, cik tālu dators nosimulēs to, kā būs patiesībā dzīvē īstenībā. Einu sazin, domāju, ka visdrīzākais varētu saņemties Red Bulli un uzvarēt dzīvē, bet nu redzēs tā. Mums tikām ir vēl uzlabotas pāris komponentes mašīnai, un šobrīd tu izskatās, ka jā, pēdējais vēl paliek tikai aizmugurējais antispants, lai to uzlabotu. Es vēl īsti neredzu, kur mēs dienas beigās būsim pēc šīm te researchiem, bet nu pagaidām izstāst, ka mēs varētu kļūt par stabilu tādu otrās kvalifikācijas potenciāli, varbūt trešās kvalifikācijas komandu. Ei, nu sazin, 35 dienas vēl ir, nē, nav 35, tagad jau es jau tagad varu pareizi, man tas 16 miljoni. Tā, es teikšu, ka vajag pirmkārt spiest, viss iztērēts, pareizi 35 dienas tomēr vēl jāpagāja. Nu tā ir vasaras pārtraukums, hei, neko nevar pārmest, cilvēki atpūtās, tā atkal kaut kur mistiski unready, bet saliks tad nākamo sponsoru plančiku. Martī, kā vienmēr būs tas, kurš nabaks cietīs, es domāju, ka te var arī laist uz mūsu vēja tuneļiem un tādiem patusēt. Ha, skolas eventi, bet viņi dod tik pats, cik daudz, cik viņi tur, ne, vēja tuneli gan es negribu. Skautus es varētu arī kaut kur aizsūtīt, jo es negribu baigi ietekmēt. Par daudz, bļāviens varbūt jāņem nos CFD simulators. Bet visur, un aizsūtīt uz vairākiem skolas no eventiem. Davai CFD simulatoru vietā skolu eventu, kuras vēl varu kaut ko, race engineerus varu iespiest. Un sporting direktoru, jā. Jā. Tas būs tās maksimāli mazākais zaudējums mums pašiem. Tūlīt arī paldies, aizmugurējais antispants arī ir gatavs. Mašīnas ir salasītas. Oj, pa lielam tā, kāda mums ir situācija? Šasija vēl būs tūlīt šonedēļ. Un piekarei arī vajadzētu tūlīt būt. Neparādīja, kas tāds bija. Labi. Kam satīstās mūsu jaunuļi? Ok. Oli, turpini. Tu mums esi flagmanis komandas vilcējs. Ok, sidepod ir arī done. Pagaidi, bet kaut kas man šķiet, ka man pietrūkst. Jā, tomēr laikam reku būs jāuztaisa vēl 4 piekares. Un tad gan vajadzētu pa lielam būt visam nosaktam, vai ne? Šasī tu it vēl būs 4. Jā. Un es domāju, ka Zandvortu mēs varēsim arī noskatīties dzīvajā. Guru! Man atņēma guru? Kā? Kāpēc? Kas notika? Not had the details about this. Kick Sauber! Head of Aerodynamics! Ko? Kad? Kad tu iesi? Kad tu iesi projām? Kur ir kontrakts? 1. Janvārī. Nu labi, tātad jaunajā sezonā vajadzēs tikai par to uztraukties. Bāc! Guru ir prom. No acknowledge, nu es neko citu nevaru izdarīt.
Ne jau tagad, vai ne? Tā vēl Denu Fellowsu grib man nopaučot. Astoņi Mārtiņi. Bāc. Ko, kā, kāpēc? Tā, man viņš šobrīd ir uz trīs... Ā, ne, tagad viņam piedāvā trīs sezonas. 2 700 000 ar signing bonus plus miljons. Bet Fellows es gan negribu laist projām. Viņš šobrīd saņem 2,3,5. Un šis ir interesanti, ka līdzīgi kā automašīnas setupiņiem, tev ir jāmēģina šādā veidā ņemt un... Tu būtu pat ļoti gribošs palikt par šādām sumām. Jāmēģina uzminēt, kur tu beigās atradīsies, tā ka tu piedāvās kontraktus jebkuram. Un tā 28 dienas, lai viņš piekristu. Nu, redzēs, es jau ceru, ka piekritīs. Kā saka, kur viņš liksies. James Irvins uzlabojās. Ļoti, ļoti labi. Un lūk, pagarināsim līgumu ar Denu Fellowsu. Vienīgi, tas, ko es nesaprotu, kādā sakarā, ja viņš pagarina līgumu, viņš ķipa sanāk lauž savu esošo, un par to man vēl ir jāizmaksā kompensācija. Nu, tā kā vispār nav loģikas šajā lietā. Dīvaini. Bet lai vai kā tur būtu, mēs esam gatavi sākt treniņus Dutch Grand Prix, jeb Zandvortai. Mūsu auto šeit... galīgi neizskatās, ka būs konkurētspējīgs. Galīgi neizskatās. Mēs tuvākās sacīks vispār nekur nebūsim vai konkurētspējīgi. Es tā to saprotu. Nu va... Jā, izstās, ka rekur... Nu jā, nu labi, bet mēs pagaidām ejam ļoti labi pēc mūsu nosprostajiem maksimālajiem mērķiem, tā ka tādā ziņā viss kārtībā. Nu, līdz droši vien 18. Uz augšas, Martī turpināšu arī ticēt, ka 18. Vieta un uz augšu būs labāk. Līst lietus, nu pa lielam, jo labāk. Tas nozīmē, ka var mierīgi, bez stresiņa aizvadīt diezgan štruntīga paskata treniņus. Protams, atceroties sabāst atpakaļ visas švakās detaļas jeb jaudas agregātus, lai dabūtu maksimāli labāku pieregulējumu uz sacīkstēm. Jo varbūt, ka ja būs tik briesmīgi laikapstākļi, sanāks normāli sev pierādīt un parādīt džekiem trasē. Atkal jau apmēram vienkārši kaut kas samests regulējumos un garlaicīgā sesijas menedžēšana, kur tieši tāpat kā iepriekšējās es pieslēgšos atpakaļ tad, kad būs ienākušās pirmās atsauksmes. Tā, un tuvojamies Olija Bērmana viedoklim par regulējumiem. Conditions change to dump. Cik vēl ilgi būs dump? Pamazām sāks kristies. Nu, okei, te būs arī riepiņas jānomaina. Pilnīgi slapjas te laikam būs bišķi par slapju. Nu, davai, Oli! Piekto, nu, not the best, vecīt, es centos, tu man nevari neko pārmest, tā, riepeles, riepas intermediatus, tā, sasodīts, ko lai es te, un kā, piebīdu
varētu šādi. Izstāst pat īstenībā diezgan trāpīgi. Ok. Un Marti, kāds būs tavs viedoklis par sākotnējiem regulējumiem? Car feels pretty good. Paldies, puika. Šis ir... Nā, nu tu biji vienkārši jauks. Nepateici visu, kā tu domā un kā ir labi. Tā, ko es varu pamainīt, es varu šādi iegrozīt. Jep. Nu un tad atkal tiksies pie nākamās reizes. Pagaidām treniņos būt 15. 16. Vietā, ņemot vērā, ka tradicionāli vispār treniņi netiek ņemti necik nopietni vērā no mūsu puses. Happy to keep it like it is. Tas ir jau iedrošinoši. 15. 16. Vieta, jā, ir ļoti tāds uzmundrinošs rezultāts. O, 82. Es varētu mēģināt kaut ko vēl te patvīkot, bet es neesmu pārliecināts, cik daudz es varu vēl te bakstīties. Nē, man vajag. Šādi varbūt. Nu, varbūt. To redzēs pēc tam. Martī? Car feels great. Un lieliski. Nu, Bermanam būs vēl tātad pa kvalifikācijām un nākamajām. Arī 82. Man bāc, pat nav baigi daudz ko pieregulēt. Es varu varbūt šādi. Nu, abi divi ir virs 80, kas man, kā saka, ir pietiekami labi. Tālāk jau nepabeidz domu. Otrā, trešā treniņu sesija un kvalifikācija parādīs, kas ir kas. Tāpēc, jā, es teiktu, ka ļoti ok. Diemžēl dabūšu tikai varbūt vienu feedbacku no katra. Kas ir mazāk nekā tradicionāli sanāk, bet nu bija baigi arī jāregulē. 9. 10. Vieta. Nu labi, 11. 18. nu jau. Ignorēsim track conditions, minūte palikusi, kāda tur ir starpība. Varat apēst tās riepas, ja jums labi gribas. Un viss šie treniņi ir noslēgušies. Bērmans pat 5. Vietā beigās uzleca un Marti arī desniekā. Nu, lieliski, lieliski. Un tagad, nu jā, sacīkstē nebūs, diemžēl, lietus. Bet visādi citādi es esmu ļoti apmierināts ar to, kā šobrīd lietas izskatās. Un varbūt potenciāli tagad pēc summer break sanāks mums dabūt to desmitnieku. Tātad Heavy Rain pirmajā kvalī. Tūlīt būs jāskatās, ko tas nozīmēs realitātei. Iespējams būs tur pat uzreiz jau boksos jāpiekoriģē ar kādām riepām. 87 abiem diviem setups. Es varu vēl kaut ko pabīdīt. Nu, teikšu tā, ne īpaši daudz. Tā. Tā, tā, tā. Sasodīt te visus tādiem puņķiem. Nē, vot tā. Izskatās, ka olijam sanāks varbūt ar ļoti labu regulējumu startēt. Nu, Martī, tā būs kā būs, bet būs tuvu. Būs tuvu. Tā, kvalifikācijai vēl vajag labās detaļas. Šito galvenais neaizmirst.
ātrumkārba arī labā. Un Martī, tev tas pats labais dzinējs, labais RS un labā ātrumkārba. Un tad jau mēs varam iet un menedžēt pirmo kvalifikācijas sesiju. Uzreiz nopauzēšu, lai neiet lieki laiks, track details. Uz otro kvali būs ūdens. Bet tad jau es redzēšu apmēram, cik tas ir daudz. Ļoti labi. Tad es šobrīd varu sūtīt jau abus divus ārā. And green light. Un tagad arī Martī. Jo šī tad ir iespēja ar mīkstajām riepām uzreiz uzstādīt labu rezultātu. Un tad jau ar palielam šis arī būs vienīgais, jo būsim godīgi ar slapjajām riepām slapjā trasē. Baigi nekādu kvalifikācijas rezultātu uzstādīt neizdosies. Jā, koncentrējamies uz riepu sagatavošanu lidojošajiem apļiem. Aiz mums tagad visi pārējie arī parādās. Un tā, pirmais aplis tūlīt tā nopietno sāksies. Un aiziet deploy RS-u. Martiem varbūt nedaudz ātrāk. Skaitam divus apļus. Pirmais aplis. Otrais aplis. Un ir beidzies ERS. Labi. Tā, visu konserv. Braucam līdz boksiem. Marti arī ir garām start finish taisnē. Un mēs esam 12. Vietā. Un Marti 17. Bet nu labi, pastāv reālas iespējas Olijam pacīnīties po otro kvali. Rain expected pēc 9 minūtēm, kas būs 4 minūtes pirms beigām. Tas jau būs interesanti. Tā, nu labi, es katram gadījumam uzlikšu abiem pa mīkstajām, ko es varu darīt teoretiski. Nu jā, es neko nevaru darīt. Visi tagad vēl mēģina izbraukt ar sausajām ārā, vai? Kurš tur aizbrauc okoņš ar sausajām? Drosmīgi, drosmīgi. Palaidīs laiku nedaudz uz priekšu. Es tā patēlu tagad 5 minūtes kādas nebraukšu nekur ārā. Tā, sāk parādīties ūdens. Jeb lietus, nu varētu būt, ka nemaz neaizvilks īstenībā līdz pilnībā interiem. Tūlīt pastīsies, nu milimetri kāpj. Pārsniegs vienu ir. Ir pārsniegs viens milimetrs, kurš visdrīzākais tā arī varētu saglabāties. 6 minūtes bāc, ko man darīt? Labi, es noriskēšu, izlaidīšu abus džekus ar interiem ārā un varbūt, ka pat uzlikšu 3 apļus run plan. Davai 3 lidojošie apļi. Jo, kāpēc? Reāli, nekas slikts nevar notikt, vai ne? Nu, kas ir sliktākais, kas notiks? Mēs paliksim 12. Vietā. Šito pat es varbūt iespējams baigi nemenedžēšu. Tā tik lai paši viņi parāda, kas ir kas. Martī izslīdēja. Nu, gadās, bet trasa ir pietiekami slapja, lai varētu ar interiem pabeigt visu. Man nav problēmu ņemt un notriekt šīs riepas, bet jā, iztās pēc laikiem tā arī nu, nav reāli neko atgūt. Laiki paliks, kādi paliks, es pieļauju, ka varbūt neviens vairs pat neizbrauc ārā. Nu, tad mēs vienīgi izbraucām tīri regulējumus pieķiņīt. Nu, otrā kvalifikācija. Olijs Bērmans 12. Vietā, nu sasper jods. Nu, labi, nu Martī nepaveicās, bet Martī pats īstenībā vainīgs. Okei, okay, tātad 97% ir setups nu, lieliski. Tā, varētu es pat likt 3 apļus.
olijam. Sākumā vai nevarētu taču? Jā, manage session. Pirmo laidīšu automātiski. Virs 4. Nu, te vienkārši, lai čalis izbrauc uz tādu laiku, pārējais stabili gaidīs. Nu, kas notiek? Kas tas par gļuk? What the hell? Hallo? What the f? Kas notika spēlē? Nezinu, kas tas bija pa gļuku, nācās vien pabeigt kvalifikāciju kāda bija. Diemžēl 15. Vieta, bet jebkurā gadījumā ļoti, ļoti labs rezultāts. Un tagad tad nomaukušos apstākļos, kādas mums stratēģijas piedāvas. Wow, 4 boksu apmeklējumi. Tas ir traki. Ka šī sanāk ir ātrākā takta. Es Martī varētu īstenībā joka pēt... Ā, nē, viņš nedavilks vispār. Nu, vispār nav variantu. Kādas Martī riepas ir palikušas? Bet var būt. Ja es paņem kaut kādu šito dīvaino taktiku un samainu, piemēram, pret sākt ar cietajām, tad vidējās un beigās mikstās... Vai sanāks? Sanāks, beigās varbūt vēl, ne, beigās uzpušot baigi nesanāks. Bet jā, es varētu apdeitot šādi. Neviena alga, šī stratēģija ir pat ātra. Ļoti dīvaini, bet nu labi, pieņemsim, kā ir tā jādzīvo. Un attiecīgi abi divi uzreiz ar full send ies... trasē un tad cerēsim uz to labāko. Pēc tam jau nākamās sacīkstes man atkal būs bišķiņ jāpalaiž uz priekšu, jāpasimulē, jāiedot kāds neliels update cik pa brīdim, kad tāds būs, bet tagad visu uzmanību startam šajā Zandvortas posmā un starts olijam uzreiz full send. Martī arī full send un skatīsimies, kāda būs cīņa. Un pirmajā līkumā jau apdzenam Hulkenbergu un Gasly un Bērmans ir 12. Martī 15. Pozīcijā. Visi izskatās, ka varētu arī saiet, lai dabūtu 10. Pozīciju. Nu, tas būtu lieliski, te būtu beidzot pirmie punkti komandai, kas bija kaut kas, ko sezonas sākumā mēs vispār pat nespējām iztēloties. Un tas būtu tāds paties grandiosas panākums. Tagad potenciāli Alonso ir pirmais kandidāts krišanai. Krišanai par Olija Bērmana agresīvāko braukšanas stilu. Un tikai 0,2-0,3 sekundes atpalicība. Alonso tiesa jau sāk atpalikt no Ricciardo gandrīz sekundi. Un Olijs Bērmans bišķiņ agresīvi, bet jau liek elkoņus ribās Alonso. Un tomēr izdodas aiziet garām pirms lielā starta finiša taisnes līkuma ovāla, kurš ir ļoti straujuši tāds. Un 11. Pozīcija, tuvojamies Ricciardo, 0,8 sekundes tikai atpaliekam, DRS ir enabled. Tagad ir jāatraujās bišķi no Alonso un jāpietuvojas, nu jau Strollam, Strolls ar Ricciardo tur cīkstās priekšā un tagad jau Bērmans ļoti strauji ir pietuvojies. Nu, es teiktu, ka 9. Pozīcija ir potenciāli ņemama vēl šī apļa ietvaros. Vai tā būs? To redzēsim tūlīt, jo ir arī jāsāk domāt par to, ka jāpārslēdz būs riepas uz taupīgāku režīmu. Galvenais aiziet garām tagad Strollam. Tad abi astoņi Mārtiņi būs apdzīti, bet Alonso jau sāk uzbrukt potenciāli Olijam. To nu gan es negribētu redzēt, ka Olijs zaudē pozīciju, bet nē, Alonso tad pietuvojās, tad atkrīt, pietuvojās atkrīt. Nu, galvenais tagad censties atrast to brīdi DRS zonā, un jā, Bērmans, ai, tomēr nenosargā 10. Pozīciju, bet vēl viens iekšējais līkums, iekšējā trajektorija.
Apexā ir priekšā un aiziet garām, tagad strauji jātuvojās Ricciardo, lai apdraudātu viņa 9. Pozīciju. Bet jāsāk, nu jau, nē, vēl netaupīšu neko, tagad atkal start finiša taisne. Ātrums ir mums un aizgājām garām Danielam Ricciardo. Tieši taisnes beigās tur aiz mums uzreiz notiek kaut kas ņigu ņegu, tur Strolls, Alonso, Ricciardo, visi tur ņemās, cīnās kaut ko. Tagad vēl nedaudz jāuzpušo, cik nu vēl baterija atļauj pārsvars par Ricciardo jāpalielina. Diez vai līdz sekundei, bet jā, ERS jau beidzās, tātad viss šis te viss puš ir beidzies. Fuh, tas bija vareni, Martī ir 15. Vietā cīnās, nu tad tagad var palaist bišiņu uz priekšu un cerēt, ka izdosies kādu brīdi noturēt šo pozīciju. Vēl, nē, Ricciardo tomēr neļaus tik viegli mums nostabilizēties 9. Pozīcijā. Jau atkal zaudējām atpakaļ pozīciju Strollam. Nu, neko darīt. Neko darīt. Viņiem arī visiem ir līdzīgas riepas, tad es pieļauju, ka caurmērā būs līdzīga pitstopu stratēģija visiem, bet jā, 12. Vietu mēs cīnamies, nu šeit būs iespējams tiešām tāds boksu apmeklējuma brīnums, kurš mums varētu ļaut ierindoties pirmajā desmitniekā. Nu, 9. Vieta izskatās vislabākais un visreālākais, ko mēs varētu potenciāli sasniegt. Šajā sacīkstē redzēs, kā sanāks. Nu, Aston Martin un Red Bull ir tās komandas, ar kurām mēs te cīnamies. Hulkenbergam kaut kādas ķibeles tehniskas, kaut kas sāk lēnām lūst. Mums savukārt Olijam ir jāsāk domāt par boksu apmeklējumu. 5 sekundes jau atpaliekam no Strolla 12. Vietā. Traki, bet es ceru, ka mēs beigās varētu arī izcelt kaut ko. Box this lap. Nu, patrakiel, nu ja tā. Skatās, viena brīdī bijām 9. Tagad jau esam 13. Un atpaliekam 20 sekundes. Nu, gandrīz. Tā kā jā, un Marti arī atkrita uz 18. Un kaut kur mums zūd tas saucamais race pace, jeb sacīkšu ātrums. Nu, nez. Tā. Un Olijs brauc boksos. Cerams, ka nebūs kaut kā... bļāvens, Ricciardo arī iebrauc boksā. Cerams, ka nebūs kaut kādi mega kāzusi. Mums aizmugurē Gasly Žū jau ir ar jaunām riepām, bet... Daudzi brauc boksos. Nu, ātru boksu apmeklējumu un 2,6. Nav slikti. Izbraucam aiz... Albona aiz Magnusena, kuriem vēl ir, nu, rekuvā veselē plējāde īstenībā jābrauc boksos, tātad aiz Ricciardo mēs tā arī potenciāli būsim. Cunoda vēl brauks boksos, varbūt, ka izdosies arī apsteigt, pieņemot, ka mēs uztaisījām tādu netiešo undercutu viņiem. Tā, kas man ir ar Martī? Martī vienkārši brauc. Riepas jau... Pavisam švakas labi, dzīs iekšā tad uz maiņu nedaudz ātrāk, ko mēs mēģināsim undercutot Albonu. Jā. Nē, ar Martī es mēģināšu pat Botasu Okoņu undercutot. Ok, ir iespējas un cerības. Tā, Martī iebrauc boksos. Nu cerams, ka nenopūdelēs arī šo boksu apmeklējumu. 2,6 bija Bērmanam, kurš jau ir aizbraucis garām. Jā, normāls boksu apmeklējums. Nebija ātrākais. Busy pit exit, jā, Saržants un Žū. Nu, es domāju, ka Saržantam, jā, tomēr izlīdu priekšā. Izlīda Martī priekšā Saržantam ļoti labi. Olijs tikmēr mieriņā brauc savu sacīksti. Ok, te atkal visu vidus posmu baigi nekas visdrīzākais nenotiks.
Bermans jau pietuvojas Magnusenam, tūlīt ies garām, bet tur, lūk, visai plejādē vēl ir jābrauc boksos, tāpēc viss ir kārtībā. Lūk, jau ir 14. Pozīcija atgūta, straujiem lēcieniem tuvojamies Hulkenbergam. Nē, viņš iebrauc boksos, tātad tagad ir Danny Rick priekšā. Kas mums ir Strollam vēl jābrauc boksos? Alonso jau ir boksos, to mēs neapdzīsim. Bišķi par daudz atstatums. Pietaupīšu vēl nedaudz degvielu, lai spušotu beigās. Varbūt arī vēl sagaidītu kādu drošības mašīnu. Starp citu, drošības mašīna vēl neviena nav bijusi. Tā ka, jā, bet nu tūlīt ir vēl viens boks apmeklējums. Magnusens saslīdēja Strolls boksos. Nu jā, nekas tāds baiga crash multiple cars. Nu, okoņš. Zirgs Williamsam iepirda sānos. Jo, cik, nu shit. Like, bro. Kā tā vienkārši. Tas tāds vēl trakāks nekā Cunoda parasti gājienus uztaisa. Ajajaj, o, Peresam nopietnas problēmas, tas arī mums potenciāli var runāt par labu. Okei, tā, uzlikšu vēl agresīvu braukšanu, nu varbūt arī bišķi pat papušot olijam pirms boksu apmeklējumu tīri, lai nodeldātu riepas. Un braucam pēc trešajām mīkstajām boksos pēc šī apļa. Martī vēl neko baigi nevar spiest. Nu, arī varbūt nevajag. 14. Pozīcija tomēr itin droši. 2,8 boksu apmeklējums atkal nekas netika, kā saka, sačakarēts, kas jau ir pats par sevi labi. Nu, tad vēl viens boksu apmeklējums un izstās, ka 13. Vieta būs labākais, uz ko varēs cerēt. Sainsam mehāniskā kļūda. Kāda? Kas tad tur nobrukam? Motors aizbrauca? Nu? Es tā arī nesapratu. Skaņa arī neļāva korekti saprast, kas tur īsti bija par problēmu. Tā Ricciardo arī paspēja iebraukt boksos. Jā, Ricciardo mēs vairs nevaram nekādīgi noķert. Jā. Martī ēd riepas tā kā riekstiņus. Es nevaru paspēt visu laiku tikt normāli uz mūsu boksu logu. Nu, pastīsimies, kāds būs Martī boksu apmeklējums. Cik ātras pagaidām no 3-3 ir bijuši līmenī. Šis arī 2,5. Okei. Tā, un izejā Magnusens tur... Lido, nē, šis ir cits braucējs, kuru mums ir jāpalaiž Cunoda laikam, ja? Priekšā Gasly 3 sekundes, nu jā, nu, ko darīt? Kā vispār mums iztās? Desinieks ir apdzīt, līdz desmitā vieta pāpli jau ir. Tāda atšķirība mašīnām ir vienkārši kosmos. Nu, diezgan bēdīgi, ja tā jāsacina no malas, bet galvenais, ka mēs esam virs mērķa 18. Vieta, tas bija galvenais. Debris un Main Street atkal kāds ar kaut ko... Oh, crash involving multiple cars! Kurš? Okoņs! Nu, Okoņs nesadalīja ar ko? Ar Cunodu vai? Bļāviens... Viņiem neiet šodien. Ot, Alpīnam nav viņu diena. Man šķiet, ka tas bija ar Cunodu potenciāli, ne? Nu, lai vai kā, 44. aplis. Ricciardo ar Okoņu tur nesadalījās, okei. Okay. 13. Vieta mums ir diezgan stabili mūsējā. Martī, es teiktu, diezgan stabili arī ir 16. Peres sārā! Mēs jau pēkšņi 12. Nu, ja vēl Strolls un Sainz izstātos 10. Vieta, tas būtu pa visam fantastiski. Bet, nu,
Jā, Strolu mums nenoķert, Ricciardo vēl jau mazāk, pārāk lieli atstatumi tur priekšā, pastāties pēc boksa apmeklējuma, vispār nevienam nekas, tur, nu, viss easy džekiem, brauc boksos iekšā tā, ka like nobody's business. Pēc Strols pat iebrauc iekšā 11. Pozīciju un tas neko neizmainīja, mēs cik bijām, tik bijām, un tad boksu apmeklējums pēdējais arī mums vidējā sastāva riepas. Turpat nebūs īstenībā nepieciešams baigi paspiest kaut ko. Marti arī var braukt pēc savām vidējām, pat taisīt double stackingu, kaut gan, nu reāli tas nebūs double stackings. Pietiekami tālu arī trasē viens no otra atrodamies. Strols varētu izstāties 11. pozīciju, tas būs tik sāpīgi, netik līdz desmniekam. Tas varētu būt tik sāpīgi. Tā. Olijs brauc boksos, Martī brauks uzreiz aiz mums, līdz ar to pārsvars saglabāsies piemēram pār Botasu, kuram ir 40%, nu arī drīz būtu jābrauc boksos, ko mēs jau esam pa diviem apļiem gandrīz apdzīti. 2,7 boksa apmeklējums. Ok, sacīgs te bez neviena nolokota boksu apmeklējuma. Tas ir labi. Un lūk arī iebrauc uzreiz Marti. Īsts double stackings nesanāca, bet šādi pat ir labāk. Mierīgi pustrases atšķirība. Iebrauc viens, iebrauc otrs. Džeki paspēja boksos arī saņemties. Nu galvenais tagad, lai viss bez kasjakiem. Un 2,9 nav labākais, bet normāli. Tātad. Olijs ir vēl joprojām 12. vietā 7 sekundes priekšā Botasam. Strols, jā, arī brauks. Strols nebrauks ar boksos priekšā, tikai Cunoda, Sainz, Norris varētu iebraukt boksos. Tātad galvenais ir Marti. Okoņs brauks boksos, Hulks brauks boksos, Gasly brauks boksos. Varbūt, ka arī nav nepieciešams Marti tagad ņemt un baigi stresot, bet es uzlikšu, lai viņš paspiež nedaudz, varbūt arī beigās uz riepām. Olijam gan es likšu, lai spiež, lai triec tās riepas nost un samazina attālumu līdz Strollam, jo varbūt Strolls... Strolls diez vai izstāsies taču pareizi. Nu, ja arī izstāsies 11. vieta un 30 sekundes, nu tur... Nav baigās jēgas. Tikmēr Marti jau ir 14. vietā, 12 sekundes aiz Albonu, 6 priekšā Botasam tagad jau, kurš apdzina Gasly. Tā ka jā, šī sacīksta izskatās, ka tieši tik aizraujoši arī beigsies stabilā 12. 14. pozīcija. Ir labi un atkal jau šīs sezonas auto ir uzlabots tikai visam pa vienai reizei, un šasie vēl trešais dizains ir bijis. Tas ir arī viss vairāk šajā sezonā, es nevarēšu atļauties, jo visa nauda, viss piķis, kā saka, tiks mests nākamās sezonas auto attīstībā. Nu ko? Es apsveicu visus klātesošos, Martī varbūt vēl varētu papušot, ar labu sacīksti. Martī tagad galvenais ir... Pacēlās uz 13. pozīciju, apdzina Albonu beigās, kas Albonam galīgi griepas kaput? Nē, jā. Checkered flag nebija baigi nekā tāda aizraujoša, ko redzēt šeit sacīksts, izņemot to, ka mēs esam stabili 12. 13. pozīcija. Mēs esam stabili ļoti sliktāki par principā visiem, pat Russell 6. pozīcija tika apdzīta par apli. Jēzus! Nu, tas ir īstenībā diezgan traki. Nu, nākamajai sezonai vajadzētu būt ļoti interesantai. Mēs, protams, neko jaunu neiegustam. Williams un Alpine vienmēr tiek apdzīti. 9. pozīcija mums saglabājās. Ātrākais boksu apmeklējums mums nav. Vēl joprojām arī tur esam 9. pozīcijā ar 50 punktiem. Diezgan pārliecinoši teikšu priekšā Hāsam, kas beigās varētu būt izšķiroši, tur to dabūtos pāris miljoniņus naudas vēl klāt. Pēc sacīkstēm mašīnas ir pārsteidzoši labā stāvoklī. Sidepodi varbūt vēl pāris ir jāuztaisa. Nu, katram gadījumam
Un visādi citādi, jā, jāgatavojas nākamajam ATR posmam. Un ir sācies jaunais ATR periods, kura laikā tad jāizdomā, uz ko visvairāk spiest. Es droši vien, ka palikšu uzticīgs Underflooram, šasijai un priekšējam antispārnam. 1,3. 2,3. 2,3. Ja tas ir Underfloors, varbūt, ka pat lai iet 32 stundas šeit. Nu, vēl joprojām baigi nerāda, kāds būs iespaids no tā, bet turpināšu balansēto, jo nu, nav nepieciešams kaut ko papildus tur baigi rēķināt. Visa mašīna ir sūdīga, dienas beigās 4 inženierus, pēkšņi man ir 10 inženieri, nu dēļ tā uzlabojuma arī rūpnīcē. Nu labi, lai iet 4 inženieri. Tad šasija nākamā 2,3 stundas 30 vēja tuneļu stundas, balansēts 3 džeki. Nu, es domāju, nākamā gada mašīnai būs jābūt ļoti konkurētspējīgai. Nav divu domu. Un tur jau būs tik interesanti, es domāju, ka būs jāskatās te jau katrs sacīksts, nevis tā kā es tagad ņemu un pārlecu pāri ik pa brīdim kaut kādām sacīkstēm. Jā, iepriekšējā mums bija arī Itālijas posms parādīšu, un tātad Monsā rezultāti bija atkal tīri okei. Bērmans 12. pozīcijā, nu nebija pat ne tuvu Peresam, Martija 18. Very nice. Tagad tur būs Baku, tad jau Singapūra, un nav vairs sezonas noslēgums tik tālu. Es domāju, ka vēl droši vien divas epizodes varētu izspiest, un piemēram ļoti gribētos Ostinu un Meksiku, un beigās varbūt Lasvegasas varbūt Cūciņu un Jasmarinu, un ar to nobeigt epizodes. Bet varbūt, ka nākamajā tikai Meksiko City. Bet jebkurā gadījumā viss izskatās ārkārtīgi pozitīvi, mums virzās pareizajā virzienā, un tas arī ir pa lielam tas galvenais, ko mums kā komandai vajag. Kopvērtējumā ir situācija tāda, ka konstruktoros stabili uzvarēs Red Bulls, McLarens būs otrie, Ferrari trešie, mēs visdrīzākais paliksim devītie. Ja nenotiks pēkšņi brīnums un Alpīna un Viljams neiegūs kaut kur mistisku punktu starp braucējiem, Verstapens un Peres ir pirmajās, otrajās pozīcijās, un tad pēkšņi McLarens ar Ferrari mī pozīcijas, bet visādi citādi visas komandas ir vairāk vai mazāk turpat visur blakā. Olijs ir augstākais no punktus neguvušajiem braucējiem, kaut gan Gaslī pēc pēdējās sacīkstes ir pa 5 vietām pakāpies uz augšu, bet nu mums pāris punktiņi, un Olijs jau būs starp stabili 15 labākajiem braucējiem. Nu, sūdīgākie šobrīd ir Magnusens un Guanyu Zhou, kas ir nedaudz tomēr pārsteigums. Visādi citādi, jā, paldies, ka noskaties šo epizodi, un mēs tiekamies jau nākamajā, kas iespējams varētu būt Meksikas posms, vai ne? Jā, atā!